Vējš galvā un sajūta, ka brīvība ir visos virzienos, tā reizēm var raksturot skolēnu sajūtu sākoties ilgi gaidītajām vasaras brīvlaikam. Ja kaut kur jānokļūst, tad siltā laikā viens no ērtākajiem vasaras transporta līdzekļiem ir divritenis. Vecākiem būs tieši laikā savām atpusēm atgādināt, kā jāuzvedās uz ceļa, kā jārīkojas ceļa tūmā, tātad vai drīkst skriet spēlēties un tā tālāk. Nu, ka tomēr ceļš ir bīstama vieta. Un var būt arī brīvības eiforijā bērnam tas bišķi ir aizmirsts. To, ka bērni pārvietojas ar velosipēdiem, izjūt arī bērnu slimnīcas ārsti. Liela daļa gūto traumu saistīta ar kritieniem no divriteņiem. Tiklīdz kā ir siltais laiks, ja, kas parasti arī sakrīt ar vasaras brīvlaiku, tad apmeklējums skaits mūsu traumpunktā diezgan ievērojami pieaug. Pamatā, ja, tas ir sākot ar vienkāršiem, nu, mūsu skatījumā vienkāršiem, nobrāstiem elkoņiem, sasistiem celīšiem, līdz pat nopietnām galvas traumām. Īpaši gadījumos, kad netiek lietoti ķīvērē, ir bijuši arī kaulu lūzumi, kas prasa, piemēram, operāciju palikšanu slimnīcā ilgāku ārstēšanos pie mums. Slimnīcas ārsti redz, ka joprojām ne visi bērni valkā ķiveres, vienlaiks atzīstot, ka salīdzinot ar laika posmu pirms 10 gadiem, situācija ir krietni uzlabojusies, un arvien vairāk gan vecāki, gan paši bērni saprot, kāpēc ir vērts pasargāt savu galvu. Tikmēr policija aicina gan liels, gan mazus ikdienā neaizmirst par savu braucamrīku drošību. Jāparūpējas gan par saslēdzēju, gan arī noteikti jāizmanto šī brīvprātīgā iespēja piereģistrēt velosipēdu ceļu satiksmes drošības direkcijas reģistrā. Tas noteikti pasargās pašu īpašnieku, gan arī noteikti šim nelabvēlim, kas viņi būs iegūst pretiesiskā ceļā, liekas iespēju jau tālāk viņu legalizēt otrreizējā tirgū. Divriteni drošāk būtu atstāt vietās, kur apkārt ir vairāk cilvēku un kas tumsā ir izgaismotas. Ļoti labi, ja tūmā būs arī kāda video novērošanas kamera. Labāk viņu pastumt tālāk un atstāt drošā vietā pieslēt, nekā viņu pieslēt iespējamā tuvākajā vietā. Lai gan katrs gadījums ir individuāls, nereti velosipēdu prātīgāk ir atstāt pieslēgt uz ielas kā kāpņu telpā, kurā pārvietojas tikai retais. Vēl jāceras, ka divriteņus mēdz zakt arī no balkoniem un loģijām. Īpaši piesargāties vajadzētu pirmo un pēdējo stāvu iemītniekiem. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.